Starts 50. Tramplīns uz kreisais 4, 3 garš. Uz labais 4 mīnus. 30. Jā. Roters lēns no kreisās. Lēns no kreisās. Uz kreisais 5 augšup. Kreisais 5 augšup. Uz labais 4 iekša uz tramplīnu. Uz kreiso 5. 50. Mazs tramplīns pār krustu. Tak. 50 roters no kreisās. Uz labais 2 plus šaurs. 30, labais 2. 100 pie kokiem roters no kreisās. Labais 2. 100 pie kokiem roters no kreisās. 10, 10 tātad. Kreisais 3 mīnus šaurs. 70 pie kokiem, tramplīnā, labais 4 iekšā. 50 bremzēt, roters no kreisās. Uz labais 4 mīnus augšu. 30, tramplīns, 10, kreisais 3, uz kreisais 4 mīnus iekšā bremzēt. Uz roters no kreisās. Uz labais 4, 10. Labais 2, labais 2. Jā. 10, kreisais 3 vēlu. 10, labais 3, 4 pār tramplīnu. 30, jā. Tramplīns pa kreiso. Jā. 30 roters no kreisās. 50, tālāk. Jā. 50 tramplīnā, labais 6 turēt. Tālāk. 50 bremzēt, roters no labās. 10 kreisais 3, 2. 30 tramplīns 30. Jā. Tramplīns pa kreiso 70. Krustā labais 2 mīnus šaurs. 150 tramplīns pa vidu. Tramplīns pa vidu. 30 tramplīns. Jā. 30 tramplīns, 30 bremzēt. Roters lēns no kreisās turēt. 10 pār tramplīnu, kreisais 6 ārā. 30, jā, kreisais 2 nosčaurs. 20 smiltis, labais 2 plus augšu, uz tramplīnu pa kreiso. Jā. 50 roters no labās, uz kreisais 5 alejā. 30 pa labo, jā. 30 kreisais 3 bedrains. 50 tramplīns, 10, jā, roters no labās. 10 lejā, kreisais 5 turēt. Jā. 20, labais 5 apeksā bremzēt, uz roters no kreisās neredz. 30, jā, tramplīns pa kreiso. Jā. 50, kreisais 5 mežā, uz roters lēns no labās. Labais 6 dubļains uz finišu, kreisais 5, 4. Labais 6 dubļājums, finiš pie kreisais 5, 4. Nu šitas jau likās daudz mazāk. Jau labāk.